Diana Krūmiņa paralimpisko spēļu čempionu šķērpmešanā. Diana, kā tu jūties, kādas ir emocijas, kā tev tas izdevās? Izdevās, es domāju, atbalsts lielais no Latvijas šeit uz vietas. Psiholoģiski bija grūti, jo es sev uzliku baigo slogu pēc diska mešanas, jo es biju, nu, cikot nebija izdarījis to, ko es biju plānojis. Un šeit es iznācu ārā, man sirds sitās, laikam bija 145, es skatījos pulksteni, es nevarēju nomierināties, tā kā emocijas ir pārpildītas, bet pagaidām es vēl neesmu to aptvērusi. Bet es domāju, ka uz piedestāla tās emocijas iznāks ārā. Es domāju, asaras birs un viss, tā kā es esmu priecīga, ka es izdarīju to, ko es apsolīju īstenībā Tokijā. Es izdarīju. Cik lepni tu esi par sevi? Es esmu lepna ne tikai par sevi, bet par visu Latvijas tautu, par atbalstu, par savu Latvijas komandu un savu ģimeni. Tā kā es domāju, mēs esam pierādījuši, ka mazā Latvija var, un es esmu lepna par to, ka skanēs tā Latvijas himna. Lauvē, par pirmo metienu pastāsti. Paralimpiskais rekords šķiet, ka uz to ir jāiet, ka pirmajam jābūt tam īstiem metienam, ja? Nu, īstenībā man likās, ka iesildiešie izskatījās labāk, bet tā jau vienmēr ir, bet ar pirmo metienu, jā, viss bija tā kā plānots, un tā gribējās vairāk, un es nezinu, kas notika, vienkārši tā kā, it kā darīja visu pareizi, treneris saka, rādīja īkšķīs šaukšā, viss bija labi, bet laikam emocijas pāņēma tas viss kopā, bet ir izdarīts darbs, un paralimpiskais rekords arī, tas ir fantastiski, jā. Nu, mēs jau nākot uz šajien to lietu ievērojām. Tīskārt es tev patraucēju, tas neuzlika vēl kaut kādas bailes slogu, kā atkal līst. Es iznācu no mūsu dzīvokļa ārā. Es iznāku ārā, es skatos debesīs, saku, jopcik, popcik, atkal lietus līst. Bet man liekas, ka tieši tā, ka es sāku mest lietus pierimās, tā kā šoreiz tā sportiskā veiksme arī manā pusē, bet es jau teicu, ka šķēpā šis nav tas izšķirošais, tā kā viss ir kārtībā. Un es pat iesildījos, man lietas līdz galvu. Man jau bija vienalga, es teicu, es iešu darīšu visu, kas manos spēkos, un tas atmaksājās, jā. Tehniski izpildījums, viss bija perfekti? Mēs jau parunāsim noteikti ar treneru, viņš tur laboja, bet pāri īkšķīši bija, pāris metojenos bija tie īkšķīši, bet es neesmu baigi apmierinātā, tā kā... Bet galvenais, ka ir uzvar, tas ir pats galvenais, jā. Tā kā tehniskajā ziņā mēs piestrādāsim, viss būs labi. Tu jau pieminēji savu pulsu pirms sacensībām, nu tik nopietni, kā mums te uz ekrāna tev parādīja pirms mačiem, es tev nebiju redzējis. Kas notiek galvā šādos brīžos? Treneris arī teica, ka viņš man šādu nav redzējis, arī aizvakar treniņā, mums bija pēdējais treniņš, un viņš teica, es tev trenēju divus gadus, nepilns divus gadus, es tev tādu neesmu redzējis, es saku, es pats jau tādu neesmu redzējis. Tā kā es uzliku šausmīgi lielu slogu, jo es teicu, ka man ir jāiet un jāizdara, un tas varbūt tāpēc tas pulss tur lēkāja. Tā kā es domāju, varbūt jau man balderjāns jāņem vai vēl kaut kas, es nezinu. Bet viss kārtībā es tiku galā ar to, un tas bija pats svarīgākais. Pēc tam skatos, pulss krītās un bija pat 58, tā kā viss kārtībā. Kur ir tie cilvēki, kuriem tu gribi pateikt paldies šādā brīdī? Es domāju visiem vienalga, kas bija šeit, kas atbalstīja pie TV ekrāniem, jo katrs atbalsts bija svarīgi. Un tagad, kas mums šodien vēl Rihards, man liekas, ir, es nezinu, kā Jurijs nopeldēja, es ceru, ka viņš finālā. Tik finālā. Latvija var, tātad Jurijs ir malacis, tad Rihards drīz startē, tātad mēs turam īkšu par Rihardu un Raivo vakarā, tā kā aiziet, Latvija var. Paldies tev, visu Latviju lepojās. Paldies jums šķiet.